Kā pērn Latvijā mainījies ārvalstu investīciju apmērs? Par to šodien plašāk informēs ārvalstu investoru padove. Sākotnēji dati liecina, ka ieguldījumi Latvijā ir būtiski auguši, lai arī daudz tika runāts, ka Latvija ārvalstu investoru skatījumā zaudē savu pievilcību. Vai tas nozīmē, ka esam bijuši pārlieku piesardzīgi un pesimistiski, vai tomēr joprojām saglabājas riski, kas ietekmē Latvijas investīciju vidi? To šobrīd vaicāsim Rīgas ekonomikas augstskolas asociētajam profesoram Arnim Saukam. Labrīt! Labrīt. Labrīt, paldies, ka atnācāt pie mums šorīt. Šodien dienas gaismu tātad ieraudzīs igadējais ārvalstu investīciju vidas indekss, pie kura jūs arī strādājat ne pirmo gadu. Igadējais, tad faktiski tas ļauj novērot vismaz 3 gadu, ja nemaldos periodā, šo dinamiku. Kādi ir galvenie secinājumi? Nu, pirmkārt, laikam, pats galvenais secinājums, un tas ir iemesls, kāpēc mēs vispār to darām. Tas nav tikai prieka pēc, kāpēc mēs pētām ārvalstu investoru teiksim, sentimentu Latvijā. Tas, kā viņi uztver ārvalstu investīciju vidi, ir, ka ārvalstu investīcijas Latvijā ir ļoti būtisks. Tikai daži skaitļi, ja mēs skatāmies, ja mēs definējam ārvalstu investorus kā tādus, kur ar uzņēmumu, kuris vismaz 50% ārvalstu kapitāls, un kas apgroza 145,000 eiro, tad šie uzņēmumi ir sastādi no viena piekdaļa no visiem Latvijas kopējiem uzņēmumiem. Un šī te viena piekdaļa Latvijas kopējiem uzņēmumiem dod gandrīz pusi no visiem nomaksātiem nodokļiem un apgrozījuma, un viņi nodarbina 27% darbinieku. Tie, starp citu, 2016. Gada dati, 17. Gada dati ir noteikti vēl labāk. Tātad, nu, par viņiem ir būtiski runāt. Protams, tas arī parāda, ka ārvalstu investori kopumā, es nesaku, ka katrs atsevišķi un par katru Latvijas uzņēmumu atsevišķi, bet kopumā ir arī produktīvāk, un tas ir kontekstā svarīgi, jo mēs runājam par produktivitāti, ekonomisko izaicinājumu un tamlīdzīgām lietām. Ja mēs runājam par faktoriem, kas ārvalstu investoriem patīk un kas nepatīk, tad kā jau jūs pieteicāt, Tur nav tā, ka ir tikai labi un tikai slikti un kaut kas, teiksim, vidi vienmēr pasliktinās vai vidi vienmēr uzlabojas. Ja mēs paskatāmies uz statistiku, mēs redzam, ka ārvalstu investīciju plūsma ir, nu, kā ekonomikas cikla tikai pa gadam. Ja 10. Gadā viņa strauji pieauga, tad atkal bija kritums. Ļoti lielu kritumu mēs piedzīvojam pagājušajā gadā, tur bija, nu, ļoti būtisks kritums. Šogad atkal ir atkal milzīgs kāpums. Te par 5 reizēm ir 16. Gads pret 17. 16. Gads pret 17. Tur ir, jā, 16. Gads pret 17. Gadu ir nu, milzīgs kāpums vairāk par 5 reizēm. Mēs redzam, ka ārvalstu investīcijas pieplūst. Tur ir kaut kāda loģika vai neskaidrojama? Protams, ka tur ir loģika. Viena no loģikām ir tā, kad, piemēram, IT industrija aug. Jā, to mēs redzam. Var ienākt valstī kāds liels investors un investēt, teiksim, 100 vai 200 miljonus. Uzreiz tā likne ir augšā. Jā. Tad, bet ir arī, protams, faktori, kas kopumā veicina vai neveicina ārvalstu investīciju pieplūdu Latvijā, un tos mēs arī tad šajā ārvalstu investīciju vidas indeksā mēram. Kurās nozarēs pagājušajā gadā tad ir bijis lielākais investīciju pieplūdums? Jūs jau minējāt IT? Ar tām nozarēm tur ir jāpastās mazliet statistika. Es tiešām agri rītā no galvas nepateikšu, bet mēs redzējām, ka tur ir noteikti vairākas nozeres, kur ārvalstu investīcijas aug. Un šajā gadījumā mēs tiešām pētījumā vairāk skatāmies, kas ir tie faktori, kas, nu, palīdz ārvalstu investoriem Latvijā investēt vairāk un kas viņus arī bremzē. Tas ir tas mērķis galvenais. Finanšu ministra, starp citu, ir daudz runājusi par to, ka nodokļu reforma būs viens no tiem faktoriem, kam vajadzētu arī tā skaitā veicināt investīciju pieplūdumu. Vai redzat, ka tas ir pamatoti? Nu, teiksim tā, plašāk mēs runāsim šodien vēlāk par šo te pētījumu, bet tās dažas lietas, kas noteikti bremzē, un tas ir tas, ko mēs redzam ne jau tikai šogad pirmo reizi, nu, demogrāfiskā situācija. Pēc būtības. Tā ir problēma. Un sliktākais ir tas, ka ārvalstu investoru skatījumā demogrāfija ir pieaugoša problēma. Respektīvi, 2015. Gadā viņa bija mazāka problēma nekā viņa 2017. Gadā. Un, protams, mēs vienā dienā demogrāfiju nevaram atrisināt, bet nu, ja arī ilgtermiņa jautājums ir, nu, tad jāstāst, lai tā tendence būtu pozitīva. Darba spēka jautājums būs tas, par ko mēs daudz runāsim, un mēs nerunāsim tikai par tām saucamajām baltajām apkaklītēm, par intelektu, par to, kā piesaistīt, bet arī par jebkādu darba spēku atkarībā no industrijas. Nu, protams, mēs nekādā veidā neizvairīsimies no runāšanas par nodokļu jautājumu, par ko jūs jautājāt, un tur man jāsaka, ka diemžēl
ar izņēmumiem. Ir izņēmumi, kur ārvalstu investori ir nu, teiksim, iecītīgāki un sagaida tādu pozitīvāku mazliet rezultātu, bet diezgan daudz ārvalstu investori tomēr ir zināmā mērā skeptiski par to, kad šī nodokļa reforma dos pozitīvu iznākumu. Tur izskan, piemēram, tādi viedokļi, ka nu, mēs esam ļoti daudz jau nenoteiktību redzējuši, un mēs tā īsti tā kā neticam, kad tomēr būs tā kā būs, un nu, tādā garā varētu teikt. Tā kā tur nav tik viennozīmīgi, nu, jā. Tā skepsi par politisko procesu Latvijā vai par pašiem konkrētajām regulām izmaiņām, kas jau ir pieņemtas, jūsuprāt, attiecībā uz nodokļu sistēmas izmaiņām? Jā, nu to vienā teikumā nebūs viegli pateikt, bet gan politiskā ziņā tā skepse ir tajā aspektā, kad sākotnēji izskatījās tā reforma laba. Tas ir tas, ko vairāk ārvalstu investori saka, jo tika piesaistīts Pasaules banka, tika piesaistīts Latvijas bankas ekonomisti un daudz citi eksperti. Un tad politisko nu, diskusiju, sauksim to tā rezultātā, viņa ārvalstu investori prāta vismaz daļus, es nerunāju par visiem, tika nu, tā kā sabojāta. Un tur viņi redz, kad nav līdz galam tāda pārliecība, kad tiešām tādā veidā viņi arī tādā kā ir, kas varbūt daudziem netik ļoti patīk, tiks ieviest, un arī šī konsekvence saglabāsies, un atkal nebūs šī nenoteiktība, jo nenoteiktība, tas ir jautājums, par ko ne tikai ārvalstu investori runā, bet runā arī vietējā uzņēmuma. Pēc būtības visi šie aspekti, par ko mēs runājam, par to runā ne tikai ārvalstu investori, bet arī vietējā uzņēmuma. Iepriekšējos pāris gadus ārvalstu investori kā ļoti būtisku problēmu uzsvērš maksātnespējas procesu, aktīvi prasīšu tās sakārtošanu. Nu, šobrīd arī tieslietu ministrs saka, mēs lieliem soļiem reformējam arī maksātnespējas administrācija šobrīd ir pārveidota, ir kļuvusi par kontrolējošu iestādi. Kādas ir atsauksmes no investoriem situācija objektīvi uzlabojas viņu skatījumā? Mēs, protams, nepētam padziļināt maksātnespējas procesu šajā gadījumā, bet jāsaka, ka pagājušos gadus par maksātnespējas procesu runājot daudz vairāk. Tiks runāts par tieslietu sistēmas kvalitāti, tiks runāts par veselības sistēmas kvalitāti, par nenoteiktību kopumā, par biznesa likumdošanu, kas tā vai savādāk ir saistīti ar šo jautājumu, ko jūs uzdevāt. Bet mēs neredzam tik izteikt maksātnespējas jautājumu šajā pētījumā vairāk. Iespējams, ka tāpēc arī, kad ir zināms progress veikts šajā jautājumā. Iespējams, izglītības sistēmas kvalitāte ir arī viens no tiem ilgā termiņa jautājumiem, kas korelē ar ārvalstu investoru atvērtību vai vēlēšanos šeit ieguldīt. Nu jā, jūs arī pajautājat man kā izglītības sistēmas pārstāvji, protams, kad izglītība ir svarīga un zinātne ir svarīga, gal galā kaut vai tāpēc, kad inovācijas ir tas, nu, inovācijas un zināšanas ir tas, kas dzen uz priekšu un cilvēki ir tie, kas, nu, kuriem šīs te zināšanas ir jāapgūst, lai ekonomika augtu, protams, arī par šo aspektu mēs runāsim un tur jāsaka, nav negatīvas tendences, tur arī ir zināms arī pozitīvas lietas, ko mēs redzam šajā jautājumā.